ko var slīcināt un tas, ko var glābt. Man ir tas, ko var mīlēt un tas, ko var krāpt. Man ir tas, ko var klaudīt un tas, ko var pēt. Man ir tas, ko nevar novērtēt, nenopirkt, nesvērt. Un pat tad, ja viss kājām kaisā, man ir viss. Un pat tad, ja viss nenotiek, kā gribētos, ļauj man pierādīt. Ja mēs esam un būsim pie labākie, un ja Dievs dos mums uzvārē, tad mēs vien... Labdien, vai jūs sportu atbalstāt? Jā. Mēs varētu jūs reklamēt? Jā. Benģu arī iedosiet? Jums vēl jāpatrenējas.